šis vārds otējums tagad ir ornamenta pētnieku un arī Latvijas kultūras mantojuma pētnieku apritē. Es pajautāju Mārtiņam Kuplejam, kādu tēmu varētu pētīt mākslas vēstures studenti. Un tad viņš ievilka elpu un teica, ka ir tāda viena tēma, un tie ir otētie motīvi uz pūra mēbelēm. Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja direktora vietnieka un galvenā krājuma glabātāja pamudināta Inese Sirica otētos motīvus pēta jau vairākus gadus. Agrāk reti kurš zināja, kas ir otējumi, bet pateicoties Inesei, tas tagad tiek nests pasaulē. Un tad es sāku apmeklēt muzeja ekspozīciju un sāku ieraudzīt šos motīvus uz pūra priekšmetiem, un man atklājās vesela pasaule. Un tad es devos arī dzen uz Nacionālo vēstures muzeju pētīt pieminekļu valdes ekspedīciju materiālus. Man bija liels pārsteigums uzzināt, ka šos materiālus savulaika 20. un 30. gados ir vākuši Latvijas Mākslas akadēmijas un Latvijas Universitātes arhitektūras fakultātes studenti. Tā kā uzmundrināja veikt šo pētījumu kā pašai studentei. Tas bija sākums. Inese savas zināšanas ir apkopojusi monogrāfijā, dažādos rakstos, kā arī viņa ir mākslas vēstures pētniece, asociēta profesore Latvijas Mākslas akadēmijā un mākslas zinātnes nodaļas vadītāja. Ornamenta tēma Latvijas mākslas vēsturē, manuprāt, šobrīd tiek virspusīgi skatīta. Un arī mans pētījums par otētajiem motīviem, tas būtībā izgaismo vienu nedaudz piemirstu ornamenta veidu, sākot jau no 17. Gadsimta beigām līdz 20. Gadsimta sākumam otējumi. Tas ir tie uzgleznoti putni, stārķi, gaiļi, vistas, vāzes ar ziediem, gada skaitļi, sieviešu iniciāli, vīriešu iniciāli. Tas ir kaut kas tāds, kas nav ticis akadēmiski atzīts. Ornamenta pētniecība akadēmiskā līmenī ir ļoti nepieciešama. Sevišķi tajos brīžos, kad starptautiski ir jāstāsta par to, kas ir Latvijas kultūras vērtība, identitāte, skaistais. Un es domāju, ka ja būtu pētījums, kas ir akadēmiski izstrādāts, ka tas varētu pārliecināt jebkuru starptautisko zinātnieku, pētnieku, interesentu par šo tēmu. Ineses pētījums līdz monogrāfijai ilga 10 gadus, bet ar to nekas nav beidzies. Es savus turpmākos gadus vēlētos veltīt ornamenta izpētei, skaidrojot to, kā ir veidojies stāsts par ornamentu Latvijas kultūrā, un arī reizē parādot to, ka šis stāsts vēl īstenībā nav uzrakstīts.